Vai jūs varbūt redzat kaut kādu realistisku termiņu, kādā Latvija varētu mēģināt pretendēt uz pūļu imunitāti, spriežot pēc visa, kas līdz šim ir noticis šajā jomā? Nu, grūti man būtu prognozēt. Ja tas viss ir atkarīgs, kā atkal mēs atdaramies pret šiem te pašiem diviem, vai pat trim īstenībā apstākļiem – vakcīnu pieejamība, speciālistu pieejamība un sabiedrības gatavība saņemt vakcīnu. Un tad mēs arī, protams, saliekot to visu kopā, varam panākt to visātrāko jaudu. Un jā, tādas idejas, protams, pastāv, ja mēs izvakcinējam lielāko sabiedrības daļu, dažādu literatūras avotni, dažādus skaidrus, citi viņi varbūt pietiek ar 60%, bet reālāk droši vien būs 70, un varbūt vēl labāk, ja būs 80% aptver, un tad mēs varam runāt par tā saucamo pūļa imunitāti, kas tātad arī tad tiek pasargāta arī zināma nevakcinētā daļa sabiedrības, jo vīrus nu, nespēja vairs tik ātri izplatīties no viena indivīda uz otru. Ja? Prognozes šobrīd nu, neizteikšu, jo tāpēc, ka nu, mums šobrīd ņemot vērā to piegāžu grafiku un vakcīnu pieejamības grafiku, ir grūti izteikties, kā mums veiksies ar tieši ar cik daudz